Turpinam mūsu apskatu par Logitech kompānijas videokonferenču risinājumu Logitech Rally Bar. Šāda te brīnišķīga, ļoti spējīga iekārta. Viss vienā dizains, tātad gan kamera, gan mikrofoni vairāki, gan arī skaļruņi, viss ir iebūvēts šajā te iekārtā. Kas gan nenozīmē, ka viņi var paplašināt ar papildus mikrofoniem, piemēram. Un sāksim tad par kameru. Kamera, šī te PTZ kamera ar optisko tuvinājumu, kas nozīmē, ka ir lielāka kvalitāte, ja ir kāda lielāka telpa un vajag pietuvināt kaut kādu cilvēku vai grupu. Kas būtiski, salīdzinot ar daudzām standarta PTZ kamerām, šai te redzamības leņķis ir plašāks, pa diagonāli tas ir 90 grādi. Un vēl kas būtiski, šai te kamerai ir palīdz maza tāda kameriņa, maza actiņa, tad AI kameriņa, ja, kas vienmēr skatās kopējo skatu telpā, analizē vienmēr, kur ir dalībnieki, vai kāds aiziet prom, vai kāds pienāk klāt, un attiecīgi ar saucamu autoframingu palīdzību pietuvina vai attālina, lai visi būtu vienmēr kadrā. Un šīta iekārta to dara ļoti ātri un ļoti kvalitatīvi. Tātad kopējais telpas leņķis, ko kamera var aptvert, izmantojot arī savu grozāmo mehānismu, ir līdz 130 grādiem. Mikrofoni šajā iekārtā ir pat 6 gabali, šāds te mikrofonu masīvs, kas palīdz nodrošināt mikrofonu uztveri līdz pat 4,5 metriem, varbūt pat vairāk, ja ir ļoti pateicīga telpa akustiski. Un šiem te mikrofoniem raksturīgi ir šī te beamforming tehnoloģija, kas ļauj saprast tātad runājošo virzienu no tā un fokusēties, lai maksimāli uzlabot šo te kvalitāti. Ja. Protams, arī lieli un jaudīgi un ļoti kvalitatīvi skaļruņi, kas ir šajā iekārtā iebūvēti. Lūk, tātad runājot par mikrofoniem, jā, ir iespējams pieslēgt papildus mikrofonus. Trīs papildus mikrofonus iespējams pieslēgt, kuri ir instalējami vienalga vai uz galda, vai arī pie griestiem šie te paši. Un šajā gadījumā tad mēs varam aptvert vēl lielāku telpu. Ja, piemēram, telpa ir ļoti gara, vai varbūt, teiksim, akustiski nav tik laba, tad teiksim, mums ir labāk, kad ir galda vidū mikrofons, ja, lai tuvāk ir runātājiem. Un tad šis te viss nodrošina tādu ļoti kvalitatīvu videokonferenču risinājumu. Nu lūk, pārējot pie pieslēgumiem un funkcionalitātes, mēs redzam, iekārtā ir šī trīs USB porti, kuriem mēs varam pieslēgt lielo skārienjūtīgo displeju, Logitech TAP iekārtu, ja, kā skārienjūtīgais mazais displejs. Var pieslēgt arī peli, ar kuru arī var vadīt interfeisu uz ekrāna. Un ir tajā pašā pusē papildus mikrofonu pieslēgums, ja, lai tad pieslēgtu šos te 1, 2 vai 3 papildus mikrofonus. Šai pusē mums ir HDMI divas izejas, tātad atbalsta divus displejus ar 4K izšķirtspēju. HDMI ieeja, kuru mēs varam izmantot iekārtu gan autonomā režīmā, gan arī Bring Your Own Device režīmā, kad pieslēdzam pie datora, lai izmantot ar jebkuru videokonferenču platformu. Tad mums ir tīkla pieslēgums internetam, pie kam ir iespējams iekārta pieslēgt ne tikai ar vadu, bet arī ir Wi-Fi iebūvēts šai te iekārtai. Un visbeidzot USB-C pieslēgums, tas ir tas, kas nodrošina pieslēgumu pie datora, lai izmantot iekārtu USB device modē, tātad lai šo te iekārtus mikrofonus, skaļruņus un kameru mēs varētu izmantot ar jebkuru citu videokonferenču aplikāciju, kā piemēram Skype, Zoom, WebEx un daudz citas. Tālāk parunāsim mazliet vairāk par aksesuāriem.
Logitech kompānija ir izstrādājusi ļoti plašu aksesuāru klāstu, lai mēs šo iekārtu varam uzstādīt dažādās telpās. Ir padomāts par ērtu kabeļu risinājumu. Tātad iesākumā par stiprinājumiem. Iekārtai ir iespējami divi veidi stiprinājumi. Pirmais šis te TV mounts, ja tātad pie displeja izmantojot VESA stiprinājumus, ir iespējams piestiprināt šo te iekārtu. Tālāk mums ir sienas stiprinājums. Nu, gan virs, gan zem displeja mēs varam izmantot šo te stiprinājumu. Attiecīgi mums ir pat šie te pieminētie papildus mikrofoni. Tā kā iekārta ir iespējama gan balta, gan melna, tad arī mikrofoni ir divās krāsās. Var izvēlēties, vai arī varbūt ir galds citādā krāsā un var izvēlēties, kas labāk izskatās pēc dizaina. Šiem te mikrofoniem ir ļoti būtiski, ir interesanti risinājumi par atkarībā no telpas izkārtojuma, no galda izkārtojuma. Ir pieejams šāds te table hub slēgums, lai mēs varētu izmantot zvaigznes veidā. Ja mums ir ērtāk centralizēt no viena punkta uzstādīt šos te mikrofonus, tad šis te ļoti noderīgs aksesuārs. Kā redzam, arī pie griestiem varam likt šos mikrofonus, izmantojot šādu te table mount aksesuāru, kuru varam smuki nofiksēt un uzstādīt gan pie galda, gan pie griestiem, un skaisti noslēpt kabeļa astīti, lai tā nav redzama. Un tad ir tīra stacionāra smuka instalācija, lai stabili viss strādātu. Protams, arī kabeļi dažādi pagarinoši līdz pat 40-45 metri, jā, atkarībā no telpas. Gan mikrofonu pagarinošais kabelis, gan datoru pieslēguma kabeļi. HDMI kabeļi, protams, ir diezgan standartiski, tur var izmantot jebkādus risinājumus. Un būtiskākais aksesuārs šis tā skārienu jūtīgais Logitech Tap, kur ir iespējams uzlikt gan uz galda, gan pie sienas otrādi. Un arī par šo te iekārtu var daudz stāstīt, cik viņai ērta arī ir kabeļu organizācija. Viņa pie iekārtas var pieslēgt gan ar USB pieslēgumu, gan arī ir CAT5C kabeļu instalācija, kad tad iekārta gan barojās, gan datu pieslēgums ir caur vienu šo te kabeli, kas ir ļoti, ļoti ērts risinājums. Nu lūk, tātad esam pārskatījuši mūsu aksesuārus, kas iekārtēji pieejami, un mazliet vairāk pastāstīsim par šo te Logitech Tap iekārtu. Nu lūk, tātad šeit ir mūsu tas Logitech Tap. Šāds te skaists skārienu jūtīgs displejs 10 colu izmērā. Paskatīsimies, kas tad viņam ir aizmugurē. Lūk, šeit aizmugurē, tad mēs redzam, šobrīd es esmu noņēmis šādu te vāciņu, ja, kas nosedz kabeļus. Tātad ir padomāts par kabeļu organizāciju, ja, šī ir šādas te renītes, kur kabeļus izvadīt ārā, ja, tad varam uzskrūvēt vāciņu smuki virsū. Un tātad par pašiem pieslēgumiem ir barošana, ir USB-C pieslēgums pie datora. Tātad vai pie datoru, vai pie Logitech Rally Bar, jā, iekārtas. Tad mums ir HDMI ieeja, ko tad mēs arī varam izmantot, jā, un ja iekārta ir pieslēgta pie datora vai Logitech Rally Bar, jā, tad caur šo te HDMI ieeju mēs varam arī rādīt, jā, prezentāciju. Un visbeidzot arī USB-A ports kaut kādiem papildus aksesuāriem. Lūk, šāda te skaista iekārta, ja, un viss ir padomāts par kabeļu nosekšanu. Nu jā, kā minēju, viņu var uzstādīt gan uz galda guļus šādā te leņķī, gan arī kaut kur varbūt ir ērtāk pie sienas likt šādā te stāvoklī. Ja. Nu, lūk, tā šāda te burvīga iekārta.
Un tad pie pieslēgumiem runājot, vēl ārpusītē mēs redzam ir austiņu ports. Tātad, nu, ja mēs gribam kādu individuālu konferenču zvanu veikt vai varbūt kāds sensitīvs, lai neviens nedzird. Kā arī, nu, tad visbeidzot ir šāds te drošības slēgs, nu, lai jūs varētu pieslēgt iekārtu pie, kaut kur pie galda, ja, lai neviens nevarētu aiznest. Nu, tad viss būtu droši, ja gadījumā jūtu tādu vajadzību. Nu, lūk, būsim pārskatījuši šo te Logitech rallybāru uzbūvi, viņas pieslēgumus un tehniskās iespējas. Paldies par uzmanību un tiksimies nākamā daļā!